Re, viss ēters ir te! Par spīti energoresursu cenu straujajam kāpumam un citiem izaicinājumiem, ar kuriem šogad jāsastopas uzņēmējiem, vairāk nekā 50 Dobeles apkaimes uzņēmumu apvienojuši spēkus un pilsētai uzdāvinājuši daudzfunkcionālu atpūtas vietu – Saules parks. Tā ir pirmā šāda atpūtas vieta Dobelē. Saules parka atklāšanas dienā saule dobelniekus nelutināja. Tomēr tas nebija šķērslis gan lieliem, gan maziem atnākt un iemēģināt jaunās iekārtas. Īstenībā pat ļoti forši tas ir, ka bērniem uztaisīt šitāds ir tiešām forši. Bet vajadzēja? Vajadzēja, pat ļoti vajadzēja, jo bija pa maz tādi bērnu laukumiņi. Tā ir labi. Es teikšu vienkārši kolosāli, ka bērniem ir kur atpūsties, ir kur nodarboties, ir kur sacensības pat organizēt. Te patās pie skolas pašā centrā, tas vienkārši ir ideāli. Galvenais, ka te ir ārā trenažieri, arī te ir. Vecāki arī kopā ar bērniem jāatnāk, tad var nodarboties. Laukuma pilsētas centrā pie Dobeles amatniecības vidusskolas vēl netik senā pagātnē varēja saukt pat par degradētu vidi. Kā stāsta kādreizējā domes vadība, pašvaldība esot mēģinājuši šo vietu sakārtot, taču tālāk par projektu neesot tikuši, jo finansējums realizācijai neesot atradies. Neveiksmīgs esot bijis arī mēģinājums projektu īstenot kopā ar blakus esošo lielveikalu ķēdi. Tagad Saules parka, kurā ir 6 laukumi dažādām aktivitātēm, zembiedrības Dobeles bērniem karoga, neraugoties uz izaicinājumu pilno laiku, īstenojuši 55 apkaimes uzņēmumi. Ir uzņēmumi, kuri piedalījās gan ar materiāliem, gan ar darba spēku, gan arī finansiāli, ļoti dažāda veida, kā nu kurš, teiksim, varēja un kuram nu kādas iespējas bija. Tas ir tiesa, ka šī realizācija sākās jau krīzē, kas bija Covid krīze, jau, un šogad, kā mēs zinām, mums ir vēl jauni izaicinājumi, tādēļ man ir vēl jo lielāks prieks. Multifunkcionālajā laukumā ir bērnu rotaļu zonas, ielu vingrošanas un parkūru laukums, spēļu laukumi, kā arī galda tenis un galda futbols. Līdz šim Dobelē pārsvarā bijuši nelieli rotaļu laukumi mikrorajonos. Tāpēc uzņēmēji uzskata, ka tās palīdzēšot mazināt jauniešu laiskošanos uz ielām un pieviedierīcēm. Viennozīmīgi, ka es domāju, ka šī būs vieta, kurā spēs nodarbināt mūsu jauniešus, mūsu bērnus un pavisam noteikti spēs atraut kaut uz mirkli no mūsu modernajām tehnoloģijām, kas šobrīd atzīsim, kad ir problēma. Ja? Saules parks ir uzņēmēja dāvana pašvaldībai, kam arī būs jārūpējis par tā apsaimniekošanu. Multifunkcionālā parka izveida uzņēmējiem izmaksājusi jau 500 000 eiro. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.